svarīgi parunāt par socioloģiskiem pētījumiem, lai vispār auditorija saprastu, vai šiem pētījumam var ticēt. Un tur ir vairāk tādi momenti. Kā tev šķiet, Ieva, vai ir svarīgi tas, cik respondenti ir atbildējuši kādu jautājumu? 1000, 2000, varbūt 100. Tas ir svarīgi, bet pat ne tā, kā tu saki, nu, starp 1000 un 2000 atšķirība ir tad, ja tu gribi analizēt kādu atsevišķu vietu, ja, piemēram, kas notiek Vidzemes priekšpilsētā. Mm-hmm. Ja tajā brīdī, ja mēs runājam par Rīgu, bet ir lielas atšķirība, vai tu aptaujā, piemēram, 300 vai 1000, ir tā saucamais lielo skaitu likums, kur kaut kādā vienā brīdī, neatkarīgi no tā, cik liela ir šī te kopējais iedzīvotājs skaits, tā izlase ir nu, apmēram izsvārstās ap 1000, ja, kas ir nu, tie plus mīnus 3%. Daudz svarīgāk par šo 1000 cilvēku aptauju, kā šī aptauja tiek veikta, vai viņi tiek veikti ievērojošo nejaušības principu. Ja. Ja tu aizies uz stacijas laukumu aptaujās 1000 cilvēkus vai ja kādā citā veidā, kādā lielveikalā, tas nav tas pats, ja, tāpēc, ka viens no izlases veidošanas principiem ir, ka visiem cilvēkiem ir jābūt vienādām iespējām piedalīties šajā aptaujā. Ja, tad var teikt, jā, šī izlase bija nejaušā. Kā auditorija var pārliecināties, vai tāda izlase ir vai nav tikusi? Nu, viens pirmais un vienkāršākais veids ir, ka tomēr ir jebkurai aptaujai nāk klāt tehniskā aptaujas tehniskā informācija, kur ir viens no rādītājiem, kā tiek veiktas šīs aptaujas. Ja, un, ja viņas ir veiktas studenta auditorijā, jebkur citur, ja, tam ir jābūt norādītam. Ja šīs informācijas tur nav, tad ir pašam jāizvērtē, vai tad tā vispār var ticēt. Vai aptaujas rezultātu var ietekmēt tas, kas apmaksā šo aptauju? Ir tā tieši nē, man gribētos ticēt, ka tieši nē, jo respektīvi, ja tas nav tiešām tāds sabiedrisko attiecību moments, ja un tā firma nav tāda, kas ja nedomā pastāvēt pēc vēlēšanām, ja tad arī politiskās partijas jau pērk, lai uzzinātu patiesību, nevis lai dabūtu kaut kādu ciparu sev labvēlīgu, ja? Jo nu, tad jau, nu, kāpēc viņām maksāt, tur nezinu, vairākus tūkstošus par kādu pētījumu uzraksta, ka mūsu atbalsta 17%, un viss, ja, nu, nav jau jēga pētījums, ir tomēr, lai uzzinātu patiesību, un arī vienalga, kurš to apmaksā, vai to paši veids, vai kāda nevalstiskā organizācija vēlēšana novērātājs vai politiskā partija. Tam nevajadzētu būt atšķirībā. Vai varētu būt atšķirība atkarībā no metodas, kā tā aptaujā ir veikta, teiksim, runājoties ar cilvēkiem uz ielām, ejot pie viņiem dzīvokļos, varbūt runājot ar viņiem pa telefonu, caur internetu? Viena lieta, jā, tas atšķiras, un galvenokārt viens ir šī sistemātiskā kļūda. Ja mēs dzīvokļos varam aptaujāt cilvēkus, kuri kaut kur dzīvo, tā pa telefonu mēs varam aptaujāt cilvēkus, kuriem ir telefonu, un pa internetu tos, kuri ir aktīvi internetu lietotāji. Mm-hmm. Ja? Un tam jau ir liela nozīme. Nākamais ir, kādā veidā šo jautājumu uzdot, tāpēc tiešajās intervijās dzīves vietās, piemēram, ir, ka viņš redz, vai nu viņam lūdz nosaukt, vai nu viņam izsniedz sarakstu ar partijām. Telefonu aptaujā viņam loģiski nekādu partijas sarakstu nevar izsniegt. Ja? Viņam labākajā gadījumā var nolasīt. Internetā viņam neko nevar nolasīt. Viņš visas partijas redz. Ja? Un tam ir tomēr diezgan liela nozīme, ja? Kā cilvēks atbild vadoties pēc šiem te rādītājiem. Tā ka, jā, tas atstāja nozīme. Iedomājies, ka pirms vēlēšanām parādās medijos informācija, ka ir jauna pētījuma firma, nu, teiksim, HRX, kas ir nākusī klajā ar jaunajiem partiju popularitātes aptaujas rezultātiem. Kā tu novērtētu, vai šīs aptaujas rezultātiem var ticēt? Pirmais, es, protams, skatītos, kas ir tas veicējs, jo jaunas firmas kā tādas, nu, tas nav nekāds grēks. Ja? Cita lieta ir tā, ka vienkārši uztaisīt anketu un uzdot jautājumus, tā jau nav nekāda māksla, ja? Kas nozīmē arī, nu, izsūtam pa draugiem vai vēl nezinu kādās visas aptaujas vai vēl nezinu kādā veidā, tad skatīties savu, reko atbildēju un re, kas notika. Ja? Tad tas ir tomēr, vai šis cilvēks aptaujas veicējs
ievēro noteikto metodoloģiju, kā šīs aptaujas jāveic, vai viņš vispār tādas zina, ja? Un arī nākošākārt ir arī profesionāla asociācija, kā Latvijas sociologa asociācija, kur arī izvērtē. Ja ir sūdzības un ja ir aizdomas, ka kāds ir nekvalitatīvi veicis, tad, jā, un šajā gadījumā gan varētu būt ļoti svarīgi, kurš to aptauju ir apmaksājis, ja, kam tas pieder, kam vispār tā ideja pieder.